Arhibiskaps Jānis Vanags lieldienu uzrunā aicina cilvēkus būt vienotiem un uzsvēra, ka katrs, kurš atbalsta karu Ukrainā, sevi piepulcina kara noziedzniekiem. Nevar būt miera ar putinistiem, jo putinisms ir īstā nāves civilizācija. Tā lieldienas prediķī Dombaznīcā sacīja Vanags. Katrs, kurš atbalsta šo karu, tas pieņem tā darbus par savējiem un sevi piepulcina kara noziedzniekiem. Pasaulē ir daudz piemēru, ka dažādi etnosu cilvēki var dzīvot mierā un kopīgi celt sev laimīgu, pārticīgu dzīvi. Taču nevar būt miera ar putinistiem, jo putinisms ir īstā nāves civilizācija. Krievu pasaules impēriskie murgi ir līķauts, kas jau gadu desmitiem žņaudz nos to, kas te Latvijā varētu būt patiešām dzīves. Katram dieva cilvēkam tas ir jānokrata un jāatstājies sevis, lai augšām celtos atjaunotai dzīvei. Un to es saku visu tautību putinistiem, arī latviešiem un jo sevišķi kristiešiem. Manu krievu līdzcilvēku daļai, uz kur tas varētu attiekties, es gribētu sacīt, iedomājieties pasauli, kurā ir salausts mīts par Krievijas militāro varenību, kurā vairs nav tās iedomātās burvju nūjiņas, ka Krievija reiz saraugs uz acis un viss tūlīt zinās savu vietu. Iedomājieties pasauli, kur vienīgais, kas jūs sargā un aizstāv, vienīgais, uz ko jūs varat cerēt un paļauties, ir Dievs un šī Latvijas valsts. Un tas būs kā svaiga gaisa malks, kā atslābums no nebeidzama stresa. Nepaies ilgs laiks, līdz jūs izjutīsiet, ka varat laimīgi dzīvot arī mazā, kompaktā, ērtā un demokrātiskā valstī, un tā būs atbrīvojoša atmošanās. Un varbūt jūs paši tad ierosināsiet nojaukt to pieminekli. Tā būtu īstas augšām celšanās zīme.